kungs, mana pestīšana, ievēro manu taisnīgo lietu. Uzklausi manus skaļos saucienus, uztver manu lūpu bezviltus lūgšanu. No tava vaiga es gaidu spriedumu par sevi, tavas acis redz to, kas ir taisnība. Tu pārbaudi manu sirdi, tu noraugies mani arī naktī. Tu iedziļinies manā dvēselē, bet tu neatrodi manī nekā ļauna. Mana mute nav vainīga nekādā pārkāpumā. Cilvēku dzīves burzmās pēc tavu lūpu vārdiem esmu vairījies no varmāku tekām. Mani soļi ir cieši turējušies pie tavām tekām. Manas kājas savā gājumā nav ļodzījušās. Es tevi piesaucu, jo tu uzklausi mani, ak, Dievs, pievērs man savu ausi. Uzklausi manu runu, parādi man savu brīnišķo žēlastību. Tu glābējs tiem ļaudīm, kas no saviem pretiniekiem tveras pie tavas labās rokas. Pasargi mani kā savu acu raugu, tavu spārnu pavēni ļauj man patvērties no bezdievīgajiem, kas dara man pāri, no ienaidniekiem, kas kārīgi glūn man visapkārt. Savu bezjūtīgo sirdi viņi glabā noslēgtu, viņa mute pauž iedomu pilnas runas. Ikusoja viņi uz glumums, tagad viņi tīko pēc tā, lai nokāstu mūs pie zemes. Viņi līdzinās lauvam, kas kāro laupījumu jaunam lauvam, kas glūn no savas slēptuves. Celies, kungs, dodies tam pretim, sagrauj viņu, izglāb manu dvēseli ar savu zobenu no bezdievīgā, no tev pakļautiem ļaudīm. Ar savu roku, ak, kungs, no šīs pasaules ļaudīm, kam sava daļa ir šai dzīvībā, kam vēdē